Re! Viss ēters ir te! Nomainīts nosaukums uz ēkas fasādes, septiņi jaunie studējumi un pasaules līmeņa autori un stāsti. Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātris 140. Jubilejas sezonā sevi piesaka pārliecinoši. Ja runājam par skaitli 140, ziniet, tas ir tik daudz, kaut kāda bezgalība. Gribas domāt, ka esam nodzīvojuši 140 gadus, lai Dievs dod, ka nodzīvojam vēl 140. Kad cilvēks sasniedz šādu vecumu vai teātris, ar pašu šo skaitli viņš ir nopelnījis tiesības eksistēt un radoši darboties. Kaut kā tā sanāca ļoti smuki, ka šo 140. Sezonu mēs atzīmēsim tiešām ar jaudīgiem darbiem, nosaukumiem. Sākam mēs ar lielo formu Hanzas Peronā, izrāda veltīta Viktoram Cojam. Mēs pieskaramies kara tēmai un mēģinām caur Coju mūziku pozicionēt savu teātra pozīciju, cilvēcisko pozīciju par šo tēmu. Viesturs Kairiš iestudējis Hamletu, būs arī Woody Allens Central Park West un noslēgsies lielās skatuves radošā epopēja labā nozīmē ar Intra Rešetini Induli un Āriju Rainis. Ar Mihaila Bulgākova garstāsta Suņa sirds skatuves versiju novembra beigās Rīgas Krievu teātrī debitēs režisors Dmitrijs Petrenko. Kaut kā tā sanāca, ka Mihaila Čehova Krievu teātris bija gandrīz vienīgais teātris, gandrīz, kurā es vēl nebiju strādājis. Šis materiāls tik ļoti trāpa mūsdienās, gan mūsu pilsoniskajā pozīcijā, gan tajā visā politiskajā kontekstā, gan tīri cilvēciskajā. Jo, protams, ka daudz kas ir uzrakstīts par šo romānu un ļoti daudz tādas hrestomātiskās lietas, un tad kaut kā neapzināti gribas iet prom no tā un lasīt to materiālu tieši šodienas acīm, caur to prismu, kas notiek pasaulē, kas notiek mūsu dzīvēs, kas notiek mūsu sabiedrībā. Un tad tas materiāls ar vien vairāk sāk tā kā pakoties ārā kādam pilnīgi jaunām lietām. Šo sezonu notikušas izmaiņas arī aktieru trupā. Mums ir pieci jauni aktieri no Krievijas, Ukrainas, Baltkrievijas un arī no Latvijas viens puises. Mums notikusi rotācija, bet rotācija tīri balstoties uz cilvēcisko pašizvēli aktieriem. Līdz ar to noskaņojums ir tāds strādāt gribošs. Vecākā krievu dramatiskā teātra 140. Jubilejas sezona iesākusies ar iestudējumu par dziedātāju, aktieri, dzejnieku un komponistu Aleksandru Vertīnski uz teātra mazās skatuves. Drīzumā uz kameras skatuves gaidāma vēl viena pirmizrāde. Režisore Paula Pļauniece piedāvās savu redzējumu pasakai par trim siventiņiem un vilku. Zane Brikmane, Pēteris Varkēvičs, Latvijas Televīzija.